Šis ir 5. Bullseye pirmoreiz 2015. gadā, un šajā jaunajā 5LV sezonā atkal atpakaļ iepriekš vecajā, jāsaka, laikā no 6 līdz 7 alažu ceturtdienās Edgars Buļs ir šeit. Labvakar, Edgars! Čau, Mauriņo! Čau, visi dārgie 5LV draudziņi! Es jau pēc jums nedaudz sailgojies. Kad es pēdējo reizi jūs redzēju? Pirms visiem gadiem 11. decembrī. Kristīna, kad bija? Mēnesi jau riņķī! Čau, un prieks jūs visus redzēt. Un jūs visus prieks liels redzēt. Un, dārgie sporta draudzeņi, prieks jūs arī būt kopā ar jums arī 2015. gadā. Ceturtdienās tagad 6 vakarā būs Bullseye, atgriežamies vecajā laikā. Kāpēc tā? Laikam tomēr 6 vakarā laikam cilvēki vairāk brauc mašīnās un klausās radio. Nu, ko pirmais Bullseye 2015. gadā? Šodien mums daudz un dažādas tēmas. Iesim par visu pēc kārtas, uzreiz nemaz visas nesaukšu. Pirmā tēma, par ko, protams, ir jārunā, nedēļas bomba. Zemgus, pat nedēļas, mēneša bomba, vispār iespējams sezonas bomba. Zemgus Girgensons, mūsu vienīgais hokejs NHL, triumfējas zvaigžņu spēļu balsojumā un piedalīsies NHL visu zvaigžņu spēlē. Nu, mēs latvieši esam balsotāji tauta. Mēs, man liekas, varētu iebalsot, es nezinu. Mauriņ, tu esi uztaisījis džingliņu jau. Tu esi monstrs, Mauriņ. Var jau balsot par šo dziesmu? Var jau balsot. Tātad nākamais balsojums aicina visu latviešu balsot par šo dziesmu kā gada dziesmu Latvijā. Vai ne? Sabalsot. Tikai, man liekas, ka Zemgum šī dziesma pašam nepatīk, jo viņš, man liekas, nav tās, kurš iet klubā un nomet naudu. Kambals dziesma tā varētu būt, tas tā vairāk. Kaspars Kambalā. Iet klubā, nomet naudu, pasūta dziesmu. Varbūt būs hīts kaut kur tepat Baltijā. Nu. Edgar, kas tu runā? Jā, starp citu, protams, jāpiesaka ir tas, ka man ciemos šodien ir Mārtiņš Lācis, žurnālists no Best for Sport TV. Čau, Mārtiņ. Banāla frāze, laimīgi jauno gadu. Pareizi, laimīgi jauno gadu visiem. Un sporta notikumiem un sporta panākumiem bagā 2015. gadu. Mārtiņš, zinošs sporta cilvēks, ilgs gads bija žurnālists, tagad no Polo LV pārgājis uz Best for Sport TV. Liels hokeja gigs, ja es varētu teikt, esmu basketbola gigs, tad Mārtiņš ir hokeja gigs. Mārtiņ, ko tev nozīmē tas, ka Girgensons ir, jeb spēlēs zvaigžņu spēlē un pie tam iebalsots pirmajā vietā? Pirmkārt jau jāieplāno datums, jāieslēdz televizors, jānoskatās šī spēle. Tad tu celsies pa nakti un skatīs? Es domāju, ka jā. Es nebūšu vienīgais. Tu vai tu ne? Es nezinu, vai es celšos, bet es tiešām tu nebūs vienīgais. 25. janvārī. Kolumbus. 3 naktī. Kolumbusā. Tā kā šo nakti varbūt hokeja fani apvelkiet ar sarkanu. Jāceļās būs augšā un jāfano par Zemgu Girgensonu. Interesanti, ar ko viņš varētu doties par sākumu 5. Pārējie sastāv vēl nav zināmi. 10. janvārī tiks nosaukt pilnie sastāvi un pastīsimies, kas viņam būs blakus un... Interesanti, ka labā pārējie 5. ir 5 Black Hawks hokeisti. Čikāgas piecīši, visas lielākās zvaigznes, Patriks Keins, Jonathan Staves. Tā kā interesanti izskatās, ka NHL zvaigžņu spēles balsojumā visaktīvāk ir bijuši čikāgieši, Čikāgas piecīši un latvieši. Jā. Kā tev šķiet, Mārtiņ, tas balsojums tomēr būtu jāpamaina? Visu cieņu tam, ka mums liels prieks, ka Zemgus Girgensons ir sākuma 5. visu zvaigžņu spēlē, bet nu... Būsim reāli, viņš šobrīd galīgi vēl nav NHL lielākā zvaigzne. Vai būtu kaut kas jāpamaina NHL balsošanas sistēmā? Vismaz paši kanādieši, laikam, tur sāk sašust nedaudz. Nu jā, viņiem, liekas, negaidīts sniegs jau vasarā uzkrīt, kas ir Zemgus, kādā sakarā. Nu, tur droši vieta vajadzēja būt kādam citam, jo tagad Latvijas... Krosbijām, varbūt Ovečkinām, jā. Nu, es domāju, ka Zemgus ir pelnījis savu iespēju, viņš var parādīt sevi šajā spēlē. Nekādā gadījumā es domāju, ka nevajag teikt, ka balsojums kaut ko vai vēl kaut ko. Viņš sevi ir pierādījis arī Buffalo kā viens no līderiem. Visas iespējas viņam tagad šajā mačā aizlikt arī, teiksim, tā vārdu pa savu klubu. Un es domāju, ka Zemgus nebūtu tur neizkritīs un zinot to viņa raksturi, jā. Varbūt Kaspars Daugviņš ir nelielu humoru ieviest, bet Zemgus noteikti būs spēlētais. Viņš varētu tur 1+1 uzsēstīt tajā spēlē, jā. Zvaigžņu mačos nevienmēr ir tā, kā lielākā zvaigznes tur dabūtu MVP. Tur ir spēlētāji no 3. maiņām bieži, kas varbūt izšauja un dabūtu kaut kāds... Tie, kas ir vairāk izcelties, jo lielākā zvaigznes tur nedaudz paslidinās un atpūšās. Tieši tā. Citi interesanti, ka šai zvaigžņu spēlē tomēr varētu būt pievērsta īpaša uzmanība, jo 2 gadus zvaigžņu spēle nav bijusi. 2003. gadā bija lokauts un 14. gadā olimpiskās spēles. Es domāju, viennozīmīgi. Tā kā tādi lielākie hokeja fani Ziemeļamerikā varētu būt sēlgojušies pēc zvaigžņu spēles, un liela daļa tajā visā būs Zemgum Girgensonam. Interesanti, viņš ir trešais, kļūst par trešo latvietu, kas spēlēs NHL visu zvaigžņu spēlēs. Protams, ka Sans Ozoliņš to ir darījis 7 reizes, un izrādās, ka arī Artūrs Irbe ir sargājis vārds visu zvaigžņu spēlē, tā kā Zemgus pievienojās tādiem diviem uzvārdiem Latvijas hokejā, kā Irbe un Ozoliņš, tātad kaut ko jau tu esi izdarījis. Girgensona kreklis noteikti tā kā būs populārs, viņš jau tagad ir Buffalo populārs, ja, un All-Star kreklis, es domāju, vērtība ir daudz lielāka varbūt nekā kluba krēklam, ja, tā kā, tie, kas kolekcionē krēklus, būs atkal jāiztērē bišķiņi. Būs jāatver mācīt. Bet tomēr es tev piekrītu, ka pats Zemgus ar savu sniegumu vispār deva tādu impulsu, lai mēs latvieši balsot par viņu, jo, ja viņš balansētu uz robežas starp NHL un farmklubu, un regulāri tik nosūtīts lejā un spēlēt 4. maiņā un nedaudz tikai paslidot pa laukumu pāris minūtes, diez vai mēs latvieši tā savosītos un sabalsot viņu. Tomēr viņš ir pierādījis, viņš ir pirmās maiņas uzbrucējs vai otrās? Pirmā, kurā mačā. Respektīvi, bet bijis jau pirmajā. Tiešām viņa spēles laiks ir liels, viņš ir viens no top večiem, un latviešiem tik pamet ideja. Mēs, man liekas, varētu, es nezinu, ko iebalsot. Es domāju, ja Jurika Gārina par Latvijas prezidentu mēs arī varētu iebalsot. Ja Zemgum būtu blakus līgā vēl viens latvietis, līdzvērtīgs. Viņš daudz izdarīja kosmos labā. Tu zini, kas ir Jurijs Gagārins? Vismaz to tu zini, Mauriņo, tu kaut ko zini. Labi, turpinām. Ja Zemgum būtu līdzvērtīgs partners līgā, es domāju, varbūt 2 latvieši būtu zvaigžņu spēlē. Tā kā, nav ne mazāko šaubu par to, ka viņš ir pamatot tur ticis, un es domāju, viņš liks par tevi runāt arī pēc spēles. Mārtiņ, tev tāds jautājums, parasti zvaigžņu spēlē noteikti ne tikai spēle, bet arī visi šie konkursi, tur stiprākais metiens, ātrākais slidojums, vai ir kāds konkurss, kurā varētu piedalīties Zemgus, viņš teļ savām prasmēm varētu kaut ko arī vienēt? Ir stafeti, man liekas, ar ips vadīšanu un tā konus apslidošanu, līga vēl nav paziņojis tos visus kandidātus, kas piedalīsies, bet tas būtu tas atbilstošākais no visiem prasmi konkursiem, ja? Es pieļauju, es šaubos, Zemgus nav nekāds šūters no zilās, ja? Kur varētu tagad stiprāko metienu likt, bet kaut kādā stafetē vai slidojumā arī. Kā viņam ar ātrumu ir? Protams, ka ir ātrāk, Džeki. Viņš ir izlauzies līdz vārtiem tur. Nav pēc ātrākais. Bet to, ka viņš ir izlauzies, tas ir skaidrs. Tā kā skatīsimies, ar ko Zemgus Girgensons spēs mūs priecēt. Viņš jau mūs priecē, un mēs viņam palīdzam mūs priecēt ar to, ka mēs viņu sabalsojām ar pirmo vietu, starp citu, kopumā balss 1 574 000. Citu jauns arī rekords kopējā balsojumā. Par 52% tas kopējais balsojums skaits pieaudzis. Tā kā mēs latvieši esam labi pastrādājuši. Tā kā nedēļas bomba Zemgus Girgensons visu zvaigžņu spēlē NHL un turklāt sākuma 5niekā ar labāko balsu skaitu. Tātad tie pārējie aiz viņa, kas ar rezultātus tev ir zināts. Tuvākais Patriks Keins atpalika par vairāk nekā 300 000 balsīm. 1 232 000. Arī daudz. Daudz Amerikā vispār iedzīvotāji, Mauriņo. Jā, Latvijā. Nepilnīgi. Pilnīgi neticās, ka Amerika ir liela valsts, Mauriņo, kurā dzīvo 300 000. Es tūlīt izslēgšu to mikrofonu, varēs iet mājās. Labi, turpinam ar nākamajiem ziemas sporta veidiem. Mārtiņ, labi ir iesākuši mūsējie ziemas vairākās, vismaz renes sporta veidos noteikti. Latvijas jau pierāda kā ziemas sporta veida lielvalsts. Sākam jau ar Girgensonu, turpinam. Brāļi Dukuri vienkārši nelaiž nevienu priekšā. Ir tā saniknojušies par Soču. To, ka neizdevās par Sočiem, to, ka neizdevās izcīnīt zeltu un izcīnīt bronzu Tomasam Dukuram, ka tagad pirmajos 2 posmos abiem dubultu uzvars. Jā, vai abi brāļi palikuši spēcīgāk, vai atkal viņu konkurenti kaut kādā veidā tagad paņēmuši atslodzi, un to mēs tā nemākam pateikt, bet katrā gadījumā tie rezultāti parāda, ka Dukuri turpina savu to... Rezultāti parāda, ka konkurenti īsti nav. Ir laikam korejietis viens, kuru arī Dukurs atsākis slavē. Tas ir biedējoši, kur ir nākamā ziemas olimpiāda Korejā. Tas ir jāpatur prātā. Mums jau 2 olimpiādas pēc kārtas, vietējais arī izčakarējis Mārtiņu, viņam jau bija, mēs nevaram teikt, ka bija jābūt 2 zeltiem, viņš to bija pelnījis, bet Montgomerijas Vancouverā, Treķakovs Sočos, un cerēsim, ka kaut kāds hiņ, fuņ, faņs, maņs, vai kā to korejietis sauc. Bet es domāju, nevinēs viņu. Edgar, bet tas labi, ka tās konkurences. Tātad tu vari šajā sezonā sisties, tu vari samērot spēkus. Es domāju, Mārtiņš nebūtu priecīgs uzvarēt sezonu, tā vienkārši nobraukt, tur pārliecinoši. Es domāju, ir labi, ka tev kāds sēž astē. Protams, un man liels prieks, ka Mārtiņš ir spējis sakopot spēkus un atkal būt topā, jo pēc tik sāpīgas 2014. gada sezonas noslēguma, kurā viņš iet pa 1. vietu visu sezonu, viņam laikam bija vispār kāds posms, kur viņš neuzvarēja. Pagājušā sezonā. Man liekas, ka vienā viņš varbūt neuzvarēja. Viņš bija visos laikam. Tieši tā, un uzvarēja viņš 90% no brauciena, un tomēr pašā svarīgākajā Treķakovu neko nevarēja izdarīt. Un Tomasam Dukuram atkal vissāpīgākā 4. vieta, bet tomēr brāļi atkal ir saņēmušies, atkal trenējās un atkal ir spicē. Viss cieņa Džekiem par raksturu, un es ļoti ceru un novēlu, lai brāļi aizsniegtos katrs līdz savam mērķim. Tomasam, lai beidzot būtu medaļa. Kas zina, varbūt Tomas beigās apdzīs Mārtiņu. Jā, nu vēl 7 posmi sezonas. Es domāju, es jau eju priekš uz olimpiādu nākamos. 2018. Gadu uz Pheņenu. Es jau tālākās perspektīvās domāju, es ceru, ka Dukuram arī beidzot tur izosies izcīnīt tik kāroto zeltu. Un, protams, mūsu bobsleisti, ir tīpaši Melbārds. Klausies, mēs esam divniekos vinējuši kādu posmu. Jā, jāskatās. Nu ļoti sen, pēdējā laikā nav bijis uzvara. Kopš Latvijas neatkarības man šķiet. Starp citu, kāds varbūt Twitterī var uzrakstīt. Jā, lietojot hashtag bobslejs, uzrakstīt mums Twitterī @Bullseye Show. Četrniekos mums bija uzvarējis Prūss, mums bija uzvarējis Miņins atsevišķā posmā, mums bija Melnbārdim Sudraps Sočos. Četrniekus laikam ir bijis spēcīgs. Jo parasti, kur bija problēma, agrāk mums divniekā nebija tik spēcīgs tas pirmais stūmējs. Jo divniekā, kur ir, vismaz es neesmu bobsleja eksperts, bet cik es saprotu, četrniekā tie spēki, kad iestumi izlīdzinās. Divniekā ļoti spēcīgam ir jābūt tam pirmiem stūmējiem, protams, komplektā ar pilotu. Melnbārds ir izcila, priekš pilota ir izcila fizisko sagatavotību, un Daumans Drēškins, kas ir pirmais pilots, nu ir vienkārši dzelsvīrs. Tiek slavēts arī tagad Stranga, kurš laikam saprot pēdējais un kurš esot pēc Ekmeņa, man liekas, sacītā viens no top vispār stūmējiem. Nu, tā kā redzēsim, varbūt Stranga izkonkurēs, bet pagaidām pirmais stūmējs ir Drēškins. Melnbārdim pirmajā posmā uzvar divniekos un četrniekos. Monstruāli mūsu Renes sporta veidi ir iesākuši šo sezonu. Ar piebildi, ka gan Bobos, gan Skeletonā esam kofertējumā vadībā. Kas mums vēl kamaniņās tur bija? Stafetē bija 4. vieta un divniekos, laikam arī 4. vieta. Tā kā par ziemas sporta veidiem esam parunājuši, pirmā mūzikas pauzīte, vārds Mauriņo beidzot tev, un pēc tam pazvanīsim Edmundam Novickim, pajautāsim jaunāko par Ikaunieka pārēju uz Franciju, mūsu jaunā futbola talanta. Joprojām Biķernieku Lielvārdas ielā esot liels smags sastrēgums, tur esot avārija, tā kā, nu, sastrēgums tajā posmā to laikam aiz auss. Šis ir 5. Avicii un Robijs Viljams ar Dideis. Šodien ir 4. 8. janvārs, 22 minūtes pēc 6. Bullseye sporta radiošaus Edgars Buļs un Mārtiņš Lācis ir te, un arī Edmunds Novicks, kas ir mums uz līnijas sazvanīts. Sveiks, Edmund, vai tu mūs dzirdi? Dzirdu, laimīgi jauno gadu visiem jums. Paldies. Un jūsu visiem klausītājiem tāpat. Paldies tev, Edmund, priecīgi tev un laimīgi arī jauno gadu, lai daudz sasniegumu Latvijas futbolā, beidzot, lai tev pavisam liels prieks sirsniņā. Jā, pirmais jau mums ir pašā gada sākumā, tā ka viss ir stāties ļoti labi. Tieši tā, mēs tieši tāpēc tev arī zvanam par skaļāko pārēju gadu mijā vispār starp sporta veidiem. Visticamāk, Jānis Ikaunieks, mūsu jaunā futbola cerība, devies savās pirmajās leģionāru gaitās, pārcēlies no futbola kluba Liepāja uz Francijas virslīgas klubu, augstākās līgas klubu, Ligue 1, kā viņiem sauc, Metz. Uzreiz tev jautājums, ko tevprāt vispār nozīmē šī pārēja, cik labi tā ir Ikauniekam un cik liels notikums tas ir Latvijas futbolam? Tas ir milzīgs notikums Latvijas futbolā. Es to personīgi arī uzturu kā visas futbola sabiedrības panākumu un veiksmi. Un tas ir labi ne tikai Jānim Ikauniekam, kurš, protams, ir lielākais iegums šajā situācijā, bet arī visiem pārējiem, pat citu komandu spēlētājiem, jo viņi redz, ka var arī no Latvijas čempionāta tikt šādā augsta līmeņa klubā. Viņi redz, ka viss ir iespējams šeit dzīvē, un varbūt tas optimisms būs lielāks, un arī cilvēks strādās, vairāk arī trenēsies, jo bija tomēr tāds ilgu laiku pesimisms par mūsu futbolu līmenis, pašvaks algas, kā kuru reizi maksā, nemaksā, skatītāji nav, un liekas, ka ir viss pagrimis, bet lūk, no mūsu pieticīgā turnīra ir šāds transfers, ir liela pārēja patiešām, un prieks ir liels, un, protams, ka Jānim Ikauniekam tā ir dzīves iespēja, teiksim tā. Pastāst, lūdzu, kaut ko vairāk par Metz klubu, cik spēcīgs šis klubs ir. Nu, mēs zinām, ka šobrīd turnīra tabulā varbūt nav pārāk labā vietā. Un ko šie 4,5 gada līgumā nozīmē? Kur viņš īsti ir nonācis? No otra galā 4,5 gadi, protams, ka nozīmē to, ka klubs rēķinās ar Jāni Ikaunieku ilgtermiņā. Tas nav tā, ka tagad viņam dot pusgadu, teiksim, pārvaldes laiku, un ja viņš neko neparāda, tad viņu izmet uz vielas. Nu tā nav, tātad 4 gadi. Jānim ir ļoti, ļoti daudz laika, tāpēc arī es saku pasmaidu par tiem, kas grib jau, lai viņš jau šo svētdienu spēlē, lai viņš uzreiz tur kaut ko dara un spēlē galvenās komandas sastāvā. Es smaidu par to, jo šie 4,5 gadi nozīmē, ka tomēr jādomā par ilgtermiņu, galvenais, lai viņš adaptējas, pierod pie valsts, pierod pie komandas, pie valodas un tā tālāk. Par Metsu, komanda spēlē, augstākajā līgā. Nesen bija līgu zemāk tikusi, tātad augšā, protams, ka nevēlas uzreiz krist atpakaļ uz otro līgu, un manuprāt, tieši šis jautājums, vai Metz ir noturējušies augstākajā līgā Latvijas futbola līdztēm, būtu jābūt svarīgākiem jautājumiem, nevis tam, vai Jānis Ikaunieks spēlēs uzreiz vai vēlāk. Jo, ja Metz ir noturējušies augstākajā līgā, tad šo vasaru būs starpsezona, pēc tam atsāksies gatavošanās jaunai sezonai, un Jānim Ikauniekam būs ļoti daudz laika, lai šeit pierādītu, tur būs pārbaudas spēles, tur būs treniņi, un tad jau nākamajā sezonā viņš noteikti varēs spēlēt kā pilntiesīgs galvenās komandas futbolists. Edmund, tavuprāt, Jānis varētu jau šajā sezonā iziet laukumā galvenās komandas rindā Ligue 1 mačā? Es domāju, ka tāda iespēja pastāv, bet šis patiešām vairāk tāds zīlējumais jautājums, jo neviens, izņemot varbūt galveno treneri, to nezina. Nav arī, teiksim, franču mēdījos, nevienos citos mēdījos pienākušas ziņas par to, vai ar viņu rēķinās uzreiz kā ar galvenās komandas spēlētā. Es drīzāk patiešām uzsvērtu to, ka mums nav uz to jāieciklējas un vairāk varbūt jātur īkšķi, lai Metz komanda neizkrīt no augstākās līgas, lai nav tā, ka pēc tam Jānim Ikauniekam jāspēlē otrajā līgā. Edmunds, sveiks, te Mārtiņš. Man viens jautājums tev, varbūt var īsu atbildi. Vai Jānim nevarētu draudēt šabalas liktenis? Talantīgs futbolists aizbrauc uz ārzemēm, pēc tam tiek izīrēts, pēc tam acīm redzot neiet spēli, un viņš nepazūd, bet viņš nevar turpināt veiksmīgu karjeru. Pirmkārt pateikšu to, ka nebūs varbūt ļoti īši, bet pirmkārt Valērijas Šabala Čikesiņus, ar viņu kontaktēs, runājas, cik viņu pazīstu. Viņš arī ir atbildīgs puišas, un es tiešām brīnos, ka viņam tur tā neiet ārzemēs. Ceru, ka viņa situācija uzlabosies. Par Jāni Ikaunieku... Kāds viņš ir puisis? Arī atbildīgs? Vai kā basketbolists, kāds viņš ir? Es domāju, ka varbūt viņam šobrīd ir tiešām psiholoģiski grūti, jo tā no vienkāršā kuldīznieka, liepainieka, neviens viņu, teiksim, par viņu interesi neizrādīja, neviens uz vislīgas spēlēm negāja, arī varbūt jūs negājāt, un pēkšņi šī tik milzīga uzmanība gan Latvijā, gan Francijā, un es domāju, ka viņš šobrīd ir apzilbis, viņam ir ļoti smagi, un arī prom no ģimenes, bet es ticu, ka viņš tiks ar to galā, viņš saprot, cik daudz cilvēku uz viņu ceršē Latvijā, protams, arī Francijā, un es domāju, ka viss būs kārtībā, viņš pieredzīs, bet kā teicu, tiešām būtu svarīgi, lai komanda neizkrīt uz otro līgu. Tas tiešām ir būtiski no viņa, teiksim, attīstības perspektīvas viedokļa, vai viņš nākamajā gadā varēs būt augstākajā līgā vai vairs tikai otrajā līgā. Labi, Edmund, liels paldies par tavu viedokli un informāciju. Turpinam sazināties arī 2015. gadā par jaunumiem futbolā. Labi, paldies, atām. Ko, turpinam ar Dinamo, Rīgas Dinamo. Starpsezonā jau ne, bet gadu mijā ir veikuši lielas izmaiņas savā sastāvā. Lielu griezienu Normunds Sējais un kompānija ir šķīrušies no 5 hokejistiem. Hosa, Pujačs, Česļīvijs, Masaļskis un Upīts. Masaļskis Latvijas izlases pamatvārtsargs. Mārtiņ, tu kā hokeja apskatnieks un interesants, kurā virzienā stūrē Dinamo? Visu šo sezonu mēs norakstam? Nē. Sapratu, šodien zvanīju tieši Normundam Sējiem. Pastāst, ko Normunds stāstīja? Es saku, par šo griezienu jau... Nevis kāpēc tas ir bijis, bet vai klubs ir palicis vājāks uz papīra, vai tomēr tāds pats vai stiprāks? Un Normans saka, ka nebūtu nav vājāks. Spēle ir uzlabojusies, teiksim, vakar uzvarēts Jokrit, mājā laba spēle pret CSKA, kas viena no turnīru līdervienībām. Lai gan arī zaudēts, bet minimāli bijām vadībā pa 3 reizes spēlē. Es biju uz to maču aizgājis vienīgu, un bijām 4-2 vadībā, un beigās 4-5. Arī bija. Un Normans saka, ne, ka, laikam, acīm redzot, šis grieziens ir līdz pārējiem sapuroties. Čaļi tagad ir saprot, ka līdz plēfam nav tālu. Un tā bilance, laikam, tur bija vakar 10 punkti, pēc uzvaras iespējams ir nedaudz mazāk. 7 punkti mēs atpaliekam no 8. vietas skatos turnīru tabulā. Un tagad šis laiks ir ne tikai cīņa par plēfu, bet arī cīņa par līgumiem. Jo, laikam, 4 spēlētiem ir līgums nākamo gadu. Tikai? Jā. Ir Sedlačeks, Rodrigo Abols, Krišānis, Rēdliks un... Tā neko pārējiem jāiesprings pa vietu. Es domāju gan, tā kā nebūtu sastāvā apris no zināms, un vispār, protams, liela neskaidrība klubu, kas būs nākotnē. Normāls ar to, jā, viņš akcentēja, ka nevar būt tā, ka tagad laidīsim muļķi un viss būs kārtībā. Atlikušajā laikā ir jātiek gan play-offā, un tas kalendārs, kas mums ir 2 Torpedo, Severstaļ, no spēcīgām ir CSKA, bet nav, teiksim, Austrums stiprais gals pretī, jā. Ir parocīgs kalendārs un atlikušajos 16 mačos, kas, laikam, ja nemaldos, ir plus uz pusi, gan mājās, gan viesos spēles, mums ir labas iespējas aizķerties, bet, protams, mēs neesam vienīgie. Tavs prognozes, izķeprosimies no šīs bedrītes? Prognozes ir, ka 2-3 spēles pirms pirms, teiksim, regulārā čempionāta beigām būs zināms, vai mēs tur jau esam, vai mēs tur netiekam. Tā kā tu jūti, ka jau laicīgi būs skaidrs, kas būs ar Dinamo? Nu, tuvu beigām, jā. Tā kā novēlēsim mūsu Rīgas hokeja un sporta lielklubam tomēr atlikušajos mačos saņemties un tikt play-off zonā. Nu ko, tagad ziņas un pēc ziņām jau par basketbolu vairāk un vispār par 2015. Gada sporta notikumiem Latvijā. Zvanīsim Ģirtam Kalniņam, prasīsim iedokli par VEF Rīgā. Pilsija ar jaunāko 7-11. Ir 6:38 šajā ceturtdienas pievakarē. Edgars Buļs joprojām ir te un Mārtiņš Lācis arī ir te. Kaspars Mauriņš arī svaida pogas un Bullseye var turpināties. Bullseye. Raidījums īstenam sporta fanam kopā ar Edgaru Buļu un Edpulku. Esam sazvanījuši Ģirtu Kalniņu, bijušo ASK Rīgas ģenerālmenedžeru un aktīvu basketbolu pazinēju un apskatnieku. Sveiks, Ģirt, vai tu mūs dzirdi? Sveiki, kungi, dzirdu gan. Te Edgars Buļs tev patraucēja, tavs kolēģis, komandas biedrs. Ķeramies, vērsim pie ragiem. Runāsim, protams, par basketbolu, parunāsim par tādu lietu, par VEF Rīga. Komandai pēdējā laikā nepārāk labi klājās, pēdējos 19 mačos 3 uzvars, 16 zaudējumi. Liela daļa no tiem diezgan bezcerīgi, kā piemēram pēdējais pret Astanas komandu. Tavs viedoklis, kas īsti notiek ar VEF-iņu? Vai viss ir normāli, viss iet pēc plāna, jauna komanda attīstās? Vai tomēr mums būtu jāsāk domāt, ka ķert, kā sāk ķert paniku un kaut kas ir jāmaina? Vai tavuprāt, tavs viedoklis? Tas īstenībā nav tāds viennozīmīgi, ar vienu atbildi tur droši vien būs par maz. Tur ir, manuprāt, tāds komplekss skatījums uz tām lietām jāvērtē. Teiksim, pirmā lieta, protams, komanda ir jauna, bet noteikti nav tā, ka spēlētāji būtu slikti vai kā, un šobrīd rezultāti ir noteikti sliktāki nekā no tās komandas varētu gaidīt. Ja arī treneru korpus ir jauns un protams, ir kaut kādas lietas, ko varētu, teiksim, piedot, bet kas šobrīd jau sāk aizvien vairāk krist acīs un kas noteikti nav pozitīvi, ir tas, ka komanda principā, tā žargonā izsakoties, nolaidus ausis. Es pat jau tikko, kā ir pirmās problēmas, tā Džeki necīnās, jā? Necīnās. Nevis necīnās, bet tā kā netic, jā. Grūti pat, lai saprastu, kas tur notiek, teiksim tā, tas ir diezgan tāds subjektīvs viedoklis, lai saprastu, kas notiek, tur jābūt ģenerāla menedžerim vai... Jābūt komandā iekšā, klāt. Komandā iekšā un dienā jābūt, tev jākomunicē ar spēlētājiem, ar treneriem, ar visiem, lai saprastu, kur ir tā problēmas sakne. Bet ir vairāk, teiksim, tāds acīs krītošs, teiksim, lietas, kā piemēram ļoti, teiksim, tāds vienveidīgs uzbrukums organizēts pamatā uz diviem spēlētājiem un neņemot vērā katra, jebkura cita spēlētāja, piemēram, stiprās puses. Varbūt pat tas tiek mēģināts darīt, bet tādā gadījumā, tur treniņos tas ir jāslīpē vēl vairāk un jāakcentē, bet principā tās uzbrukuma sistēmas, kas tiek veidotas, viņas tiek veidotas, vienalga, kas tur nāk, tad tagad taisīsim to, izņemot, ja, protams, tur reizēm uz tīma nospēlē postā, piemēram, tagad ir Bērziņš apakaļ, es, piemēram, uzskatu, ka viņš vispār nav jāliek spēlēt pa 3. numuru, viņš jāliek spēlēt, piemēram, pa 2. numuru, kur viņš kaut vai tiešā groza tūmā varētu, tur viss 2. numuru būtu viņu galsties mazāk, ja, un tur varētu būt interesanti. Tas ir tikai viena nianse, ja, par taktiku. Teiksim, otrs, kas krīt acīs, ir tas, ka diezgan grūti un, principā, nepielāgojās tam, ka īpaši pēdējās spēles ļoti labi redzams, kā Trifunovičs tur ar dažādām zonas aizsardzībām. Uzliekot garo uz mazo, izsit pilnībā līdzi. Jā, īstenībā tā ir viena tāda interesanta taktika, ko savā laikā ļoti bieži Plaza, Hoans Plaza pielietoja, vēl tur Badalona viņa savā laikā arī spēlē. Tas ir, kad spēlē it kā zonas sākumā ir 3-2, kur 5. numurs it kā izvirzās tā kā vidējais priekšpusē, pēc tam viņš nosēžās uz zemi un tad viņi kļūst attiecīgi vai nu 2-1-2 vai 2-3. Un tur ir mazliet tiešām viņa tāda viltīga zona, kur ir jāmāk viņa apspēlēt, ja, bet ja to nepamanu un griež kaut kādas tās parastās parastais pick and roll līdz un bumbas kustināšana pa perimetru galīgi negāja cauri, jā. Parastais pick and rolls jau tur arī nevar iet cauri, tāpēc, ka vīdes ir piesātināts, tur 5. numurs stāv. Ģirts, man vēl tāds jautājums, tu teici uzbrukums. Uzbrukums man šādi tad pašam liekas vēl ir ok, bet aizsardzībā mums ir ļoti liels problēmas. Kas tavuprāt notiek ar mūsu aizsardzību, jo kad komplektējās šis sastāvs, Ģirts, tad likās, ka šai komandai uzbrukumā varētu būt problēmas, bet aizsardzībā tieši vajadzētu būt visam kārtībā. Aizsardzībā tur arī, manuprāt, ir pirmkārt sāksim ar to, nu, un tur ir mazliet akmens, protams, arī spēlētāju lauciņā, tad aizsardzība, protams, pirmkārt sākās no tā, vai tu gribi nosekt, vai tu negribi nosekt. Un galu galā, un apmetot visu pārējo, nu, ja tu esi vecis, tad tev ir savs vecis viens uz viens, nu, labi, ne visos gadījumos, bet tomēr jāvar vai jāgrib vismaz nosekt. Un tad, ja nu tev nesanāk, tad tev tā palīdzība. Nu, tas ir nu, ābece, ko mācīja, nezinu, sporta skolā, un tas, ka, jā, protams, izpildītāji bieži vien tur ir meistarīgāk vai, nu, vismaz pieredzējušāk, kas spēj varbūt izmantot, jā, un tad var tur domāt kaut kādas aizsardzības sistēmas, bet pamatā čaļiem pašiem ir jāgrib. Tā kā ja varbūt nav, nu, nevis sistēmās tik daudz problēmu, bet varbūt raksturos, jā, tu gribi teikt? Nē, gan. Es domāju, ka gan, bet arī raksturi, nu, viņi tāpēc tā ir jauni čaļi, kuriem ir arī, nu, tas ir treneru uzdevums viņiem to raksturu piespiest mainīt. Jo, nu, skaidrs, ka nu, lielākoties basketbolisti piedzimst tā, ka viņi grib mest punktus un pārējais, nu tas, diemžēl, tā ir. Jebkurā prioritāte. Tā ir gan, jā. Tas ir tikai normāli, Nu, jā, līdz ar to aizsardzību, tas ir primāri, teiksim, motivēts, ka tev ir jānosedz, un vienalga kādā formātā tas ir jāizdara. Nu, un trešais, tur, teiksim, aizsardzība, tas ir tas otrs, kas ir tiešām problemātisks, un tur ir akmens gan trenera, gan spēlētāja lauciņā. Bet, nu, pabeidzot, šobrīd, nu, īstenībā ir labs pārbaudījums Mazuram pašam, tāpēc, ka zināmā mērā viņam tika dots jau kādu laiku, viņam visi apkārt runāja, ka viņam jādod iespēju būt par galveno treneri. Nu, šī iespēja viņam ir dota. Nu, pagaidām ir objektīvi iemesli, kāpēc sākotnēji viņam varbūt arī nesanāk, tāpēc varbūt vēl mazlietiņas kaut kāds pārsteidzīgs secinājums negrib izdarīt, tāpēc, ka šādai jaunai komandai tik piesātināts spēļu kalendārs, kā bija līdz decembra beigām, jā, kad bija gan Eirokauses, gan VTB mači. Nu, tas bija ļoti grūti, jā. Ar visiem lidojumiem vēl. Jā, nu, tieši tā, un tur jābūt arī kaut kādai pieredzei un tā. Tā kā, nu, iespējams, ka tagad, nu, es tagad paskatījos to kalendāru, nu, tas kalendārs tagad ir krietni vieglāks, ar Eirokausi beigušies, jā. Varbūt. Jā, bet tomēr tikko beidzās šie Eirokausi, bija diezgan liela pauze starp iepriekšējo spēli un ar spēli pret Astanu, un atkal mēs it kā labi iesākam, un tikko rodās pirmās problēmas, mēs pilnībā saplīstam. Tāpēc tu jau iesāki, un man tev tomēr tāds provokatīvs jautājums. Vai VEF Rīga vadībai vajadzētu sākt apdomāt galvenā treneru nomaiņu, vai tomēr šī sezona ir jānospēlē līdz galam, savā ziņā varbūt riskējot, kā atkal Latvijas čempionu tituls Edgars Daugviņš? Nu, te ir jautājums atkal pie VEF komandas vadības. Jā, nu, kungs jau ir paziņojis, ka tikai idioti mainot treneri ar jaunu komandu pēc nospēlētiem 2 mēnešiem. Tu piekrīti? Nu, daļēji piekrītu, tāpēc es vēlreiz tagad saku, jautājums nav tik vienkārši. Principā es uzskatu, ka šobrīd Koļam Mazuram ir, nu, pēdējais brīdis kaut ko labot, lai kaut ko sāktu darīt. Ja vien komandas vadība nav gatava akceptēt to, ka viņi potenciāli var neizcīnīt Latvijas čempionu titulu un kādas tam var būt sekas, jo, nu, pārējais vairs par ko cīnīties, te īsti nav palicis. Nu, VTB play-off it kā, bet, nu, tur būs izskatās ļoti grūti. Pie šādas spēles, teiksim, ja viņi turpinās šādu, tur tā tendence, tad tur VTB play-off tur ir gaismas gada attālumā. Līdz ar to ir pēdējais brīdis kaut ko sākt mainīt, un tuvākās burtiski, nu, es teikšu tā, nu, tagad nākamā spēle esmu kaut kādos janvāra, jau pat 17. janvāris Jeņisei. Nu jā, 17. janvārs tā kā, nu, ir pietiekami daudz laika, lai kaut ko mainītu. Jā. 21. janvārs, piedod Ģirts, ir VEF Ventspils, varbūt tā varētu būt kāda zīmīga spēle. Es domāju, ka jā, ir jāpaskatās. Tuvākās 2-3 spēles arī parādīs, vai kaut kādi secinājumi ir izdarīti, vai komandā kaut kas ir mainīts, bet kas ir gan fakts, un to es no vairākiem avotiem dzirdu, ka mikroklimats arī nav pats labākais komandā, tāpēc, ka, nu, varbūt tāpēc arī tā jauna komanda, ka atklāt, varbūt neviens to neteiks un neburkšķies, bet, nu, tas arī rada tur kaut kādu. Kāpēc nav? Nu, tāpēc, ka netic trenerim un līdz ar to... Es sapratu, jā, ir kaut kāda, teiksim tā, nav līdz galam tā kontakts, nezinu, vai viņš ir pazudis, vai viņš nav bijis no laika gala, bet ir problēmas, teiksim, tajā, nu, ka nav kaut kas nevar kaut kā iekšējā. Un tāds jautājums vēl, vai VEF-am vajadzētu kaut kur meklēt pastiprinājumu vēl kādā pozīcijā, vai tomēr vienkārši pašiem ar šiem spēkiem jāsapurinās? Nu, objektīvi runājot, ja mēs skatāmies no atkal no tā, kas ir palicis tas prioritārais, teiksim, kas VFam jāizdara, nu, principā viņa izpratnē droši vien, ka tas ir Latvijas čempionu tituls. Mm-hmm. Ar šo sastāvu viņi absolūti ir spējīgi vinēt Latvijas čempionu titulu, ja viņi sāk rādīt tādu sniegumu, kā viņi ir parāda. Ik pa brīdim arī ir. Jā. Ik pa brīdim. Jā, tas ir, ja grib kaut ko vēl mēģināt saglābt, nu, Es neticu, ka tagad arī sezonas vidū viņi kaut ko kardināli tuvāk, jo, nu, būtībā nākamās, nezinu, kā es teicu, 3-4 spēles arī parādīs to, un ja viņiem vēl tur sakos, nezinu, 3-4 zaudējumi, nu, viss tad pa play-offiem VTB līgā var aizmirst, bet Latvijas čempionāti, ja nevar šādu sastāvu vinēt Latvijas čempionāti, nu, Pag, Ventspils jau arī nav ar pliku roku ņemam. Nu jā, bet arī Ventspilī tur ir savas problēmas. Nē, bet tomēr, nu tur ir Jeničēnoks klāt un tā. Nu jā, bet, nu, jebkurā gadījumā, ja mēs vērtējam pēc tāda spēlētāja kopuma, nu, manuprāt, veikam ir jābūt pārsvaram tur tādā atletismā noteikti un līderu būšanā, ja Robinsons paliek, teiksim, nu, droši vien, ka viņš arī paliks līdz sezonas beigām, tad noteikti līderi būtu, vai ne? Bet jautājums atkal ir tātad sakārtot mikroklimatu un motivāciju. Jā, Ģirt, par šo tēmu parunāsim kādu citreiz, kad tuvosies LBL fināli. Ceram, ka abas šīs komandas būs finālā, jo tad būs tikai patiešām īstais fināls. Pabeigsim uz tāds patīkamāks nots. Rolands Freimans var tikt atzīts pirmais latvietis par VTB vienotās līgas mēneša MVP, vai ir jau atzīts, vēl nav? Es saprotu, ka balsojums turpinās. Ģirt, tu kā viņa ļoti labs paziņa un vispār viņš tavs protežē un tu viņam daudzes labi darīs. 32.13 bumbas pret VEF, 23 punkti pret CSKA. Vai varam teikt, ka Freimis, kā viņš savas Latvijas basketbolā, ir savā labākajā, nu, sportiskajā formā šobrīd un labākos mačus aizved karjerā? Nu, es teikšu tā, principā man ir ļoti liels prieks par to, kā viņš šobrīd spēlē, jo tas ir tas, ko, ja godīgi, nu, es viņā redzēju vēl ASK laikos, kad viņam bija 17-18 gadu un kad viņš traumu dēļ gāja pamata sastāvā pirmajā ASK sezonā, kad mēs arī vinējām to čempionu titulu, jā, un kad vienkārši, nu, tad viņam mazliet tur, kā teikt, zvaigznes saskrēja galvā, un viņš varbūt, nu, kā teikt, nu, kā jauniem mēdz gadīties, bet viņš ļoti ātri saprata, kas ir kas, un vienkārši tad viņam talants viņam vienmēr ir bijis, darba ētika viņam vienmēr ir bijusi, bet sakārtot to galvu, lai mentāli būtu stabils un spētu nospēlēt vienā līmenī visus mačus, nu, tā bija visu laiku problēma, un beidzot pagājušā sezonā jau viņa principā tur jau... Viņš jau labi spēlēja Ukrainā pagājušajā gadā. Jā, viņš Ukrainā īpaši fināli, teiksim, ja viņš tur vispār nospēlēja elitārā līmenī, un, nu, īstenībā es uzskatu, tas ir pārpratums no vienas puses, ka viņam jāspēlē ir Kalevā, no otras puses es domāju, ka tas ir ļoti liels ieguvums, jo tas parāda tikai... Varbūt vajadzēja spēlēt VEFā? Varbūt. Nedomāju, ka VEFā viņam būtu teiksim, šāda veida situācija. Bet nu, par to, ja tas jau ir cits temats, par to arī kā citreiz parunāsim. Bet liels prieks par Rolandu, vai ne? Man ar tiešām ko viņš rādīja pret VEFu, likās, ka viņam kaut kāds cits killer instinkts attīstījies, nu, gribējās viņam sev pierādīt īpaši, un tas viņam izdevās. Nē, un būtiski ir tas, ka pēc VF nākamā spēlē nebija nekāds, ka labi komanda zaudēja, viņi zaudēja, Aptodoram, bet viņam nebija nekāds kritums arī individuāls, nekā viņš ļoti augstā līmenī nospēlēja, un arī tieši tāds pat pret CSKA, kuram pēdējos mačos, ja es paskatījos, nu, viņu sēdz double team un pat triple team bieži vien uz viņu taisa. Nu, pret CSKA aizsardzību iemest 23, tas ir nopietni. Jā, un pie tam arī to liederības koeficientu ļoti augsts. Nu, īstenībā es uzskatu, ka viņš ir šobrīd Eiropas, principā viņš ir pieklauvējis un var vaļā durvis uz Eiropas eliti. Uz Eiro līgu varbūt nākamajā. Es domāju, ka noteikti tas ir šobrīd jau noteikti viņa līmenis un viņam tagad īstā karjera viņam tikai tagad sākās. Un es domāju, ņemot vērā, ka kā lielākā daļa latviešu viņš ir arī, nu, tā saucamais late bloomers. Viņam ir priekšā 26 gadi, jā? Jā, es domāju, ka viņam priekšā vēl ir pietiekami gara karjera, dod Dievs galvenais veselību un attieksmes ziņā viņam viss ir kārtībā. Un man vēl vairāk man ir prieks par to, ka arī Kaspars Bērziņš VTB līgā labi izskatās. Nu, es ļoti... Ainārs Bagātskis varētu būt labā garstāvoklī, vai ne? Es domāju, ka jā, jo, teiksim, tā rotācija, kas šobrīd ir iespējama garajā galā Latvijas izlasē, Freimis un Bērs un Porziņš kaut kur vēl tur. Un Dāvis Bertāns, teiksim, ko var tur 3-4. Varbūt no Meža vēl Biedriņu izraksim. Nu, tam vairs netic, bet katrā ziņā... Jātic brīnumiem, Ģirt, jātic, tad arī piepildīs. Jā, Ziemassvētki jau pagājuši, grūti būs. Labi, Ģirt, liels paldies par sarunu, liels paldies par tavu viedokli, kā vienmēr izsmeļoši. Laimīgi tev 2015. gadu un turpinām sazināties par basketbolu tēmām. Jā, jums tāpat veiksmīgi, jā. Ok, mūzikas pauzīt. Tas bija Ģirts Kalniņš. Un pēc tam pārunāsim... Par ko? Parunāsim par Latvijas basketboliem citur ārzemēs un par 2015. gada sporta notikumiem vispār kādi gaidām. Bez 5 minūtēm 7. Vēl brīdis sporta šovs Bullseye. Edgar? La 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 la. La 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 la. Paldies, Mauriņo, vēl pēdējās 5 minūtes 2015. gada pirmajā Bullseye šovā. Un es domāju, ka par pārējiem basketbolistiem ārzemēs, Mārtiņ, parunāsim nākamreiz. Mums laiks nepietiks un kādā ziņā labi iet. Sezona turpinās, vēl laiks būs. Labi iet brāļiem, Bērtāniem, Porziņģim. Komandai varbūt netik labi iet, bet pašam iet labi, Strēlniekam iet labi Vācijā, Blumam iet labi Grieķijā. Par konkrētām statistikām varbūt vairāk paanalizēsim jau nākamajos raidījumos. Bet nu ko, tagad pastāstīsim vispār, kas notiks 2015. gadā. Tāds liels, uz kam ir vērts pievērst uzmanību, kas liels notiks Latvijā. Mārtiņ, varbūt sāc. Nu, man liekas, jau diezgan tuvi ir februāris. Februāra vidus, kad Siguldā būs pasaules čempions kamenās. Man liekas, pat pirmo reizi mums ir bijis pasaules kauss regulāri. Mēs tagad esam nopelnījuši jau nedaudz, teiksim, nopietnāku fórumu un latviešiem kārtējā iespēja savās mājās atkal. Es domāju, mēs jau tā labi braucam ar kamaniņām. Savās mājās Siguldā varētu tēmēt uz medaļām. Jā, protams, bet pasaules čempionāta medaļa tomēr ir kaut kas nopietnāks nekā, teiksim, bet mēs varētu tēmēt uz medaļu pasaules čempionātā. Kas varētu būt mūsu līderi? Brāļi Šits, protams. Elīs Tīrums, domāju, labprāt savās mājās arī. Rubens vēl brauc? Nē, Rubens nebrauc. Stafete? Jā, stafete noteikti. Gal galā mums jau ir bronza no Vankūveras. Tieši tā, tā kā, nu, viss, kas grib redzēt Rennes sportu, lūdzu Siguldā. Un, protams, nākamais pasaules čempionāts hokejā kārtējo reizi šogad Čehijā, Ostravā un Prāgā no 1. līdz 15. mājām. Latvijas izlasē jauns galvenais treneris Aleksandrs Beļauskis. Redzēsim, kādā sastāvā mēs būsim. Ļoti ceram, ka Girgensons spēlēs. Teorētiski vajadzētu spēlēt. Nu, Seibers diez vai tiks plēfos. Ja savāksim labu sastāvu, varam atkal pacīnīties par labām vietām. Jā, tā ir. Nu, ejam tālāk, Mārtiņ. Tas mums ir tālāk. Eiropas čempionāts basketbolā dāmām jūnijas, Rumānija, Ungārija. 11. 28. jūnijas, tā kā Jāņos varbūt nebūs jālec pār ugunskuram, vai būs jālec pār ugunskuram, kopā ar alu un sieru un pie viena jāuzmet tāds televizoram. Futbolā, man liekas, futbols Eiropas čempions arī bijis Jāņos un pasaules, tā kā, nu, tie, kas seko līdzi. Aneta Jākapsona Žogot ir solījusi atgriezties valsts vienībā, cerēsim, ka Aneta savus vārdus piepildīs. Nu, man personīgi, jā, mēs runājām no Bullseye šovā, Anetei. Mauriņo ir liecinieks, un viņa teica, ka ja viss būs kārtībā ar veselību, tad Aneta spēlēs valstenībā. Tā viņa ir apsolījusi ar izlases galvenajam trenerim Aināram Zvirzdiņam. Protams, Eiropas čempionāts basketbolā vīriem no 5. līdz 20. septembrim, apakšgrupa no 5. līdz 10. Latvijā. Tā kā, nu, gada notikums numur 1 Latvijas sportā neapšaubām. Ja nu pēkšņi nebūs kaut kādas super negaidītas medaļas. Ja nu pēkšņi olimpiskās spēles nenotiks šogad vasaras Latvijā, bet nu diez vai. Futbola izlase uzsāks kvalifikāciju vai turpinās kvalifikāciju 2016. gada Eiropas čempionātam. Sākums mums nepārāk veiksmīgs. 4 spēlēs 2 punkti un, nu... Un pēdējā spēle pret Holandu, protams, bija kāda bija, bet uz šo turnīru brauks 24 izlases, tā kā teorētiski izredzes bija lielāks. Jā, bet nu bija pirmie spēlēs uzskatu. Varbūt uz doto brīdi, ja mums būtu 5-6 punkti, ja tā ēna būtu bija šī cerīgāka patreiz. Es negribu teikt, ka cikls beidzies, ja, bet nu... Mēs likām lielas cerības ir kā ar treneru Marjanu Paharu, bet nu pašreiz laikam ir grūti kaut ko cerēt, sagaidīt kaut kādu reālu cīņu. Es domāju, Pahars, Marjans ievies jauns vēsmas Latvijas izlasē, viņš dara kopumā labu darbu un tur mēs varētu ielikt Phil Jackson un, es nezinu, Goose Hiddink un Alex Ferguson krustojumu un es diez vai mēs baigi spēcīgāk palikt. Visu cieņu mūsu futbolistiem, bet nu viņi spēlē tādos klubos, kā viņi spēlē un futbols ir pasaules konkurēt spējīgākais sporta veids. Un lai futbolā kaut ko nopietni izdarīt, ir nu, jābūt baigā līmenī izlasēm, baigiem večiem. Un ir situācija tāda, kāda viņi ir. Tālāk, pludmales volejbolā pasaules čempionāts notiks Nīderlandē. Interesanti, ka 4 dažādās pilsētās. Tāpat Eiropas čempionāts būs arī pludmales volejbolā. Un Samuela Šmēdiņa gadījumā mums ir pamatotas cerības izcīnīt kaut ko lielu. Pirms 2 gadiem pasaules čempionātā mums tik labi neveicās, tikai 9. vieta, bet pēdējos 2 Eiropas čempionātos 2 sudrabi. Un viss pasaules tūri sāksies jau aprīļa beigās. Kas vēl mums būtu jāizceļ? Pasaules kauss Rennes sportā. Tā kā noteikti sekojiet Rennes sportā, bet Rennes sporta veidos. Sekojiet līdz Dukuriem. Dukuriem, Melbārdam. Mēs nevaram aizmirst Ernestu. Protams, Ernestam Gulbim sākās jaunā sezonā Australian Open jau pavisam drīz, kad sākās jau kaut kad nākamnedēļ. Man liekas, janvāra vidus. Janvāra vidū, nākamnedēļ. Patsmitie datumi, jā. Sākās Australian Open un Ernestam Gulbim novēlēsim pēc iespējas labāk uzsākt jauno sezonu, kaut gan Austrālija nav viņa tur. Nu nav, jā, jā. Nu, mājas apmēram ir tas laiks, ka Gulbis tur tos spārnus izplatni, tad, nu, tad ieskrienās apmēram sāk lidojumu, tad jau arī rudenis, kad ir Amerikas tūrs, tad jā. Tad Amerikā viņam patīk spēlēt vislabāk. Un, kā mēs zinām, Francijā viņš arī uzvarēja divos turnīros un French Open iekļuva pusfinālā, tā kā tie būs nopietnākie sporta notikumi 2015. Gadā, kam jāpievērš uzmanību. Un mēs pabeigt varētu uz tādas interesantas nots, nedaudz ar humoru. Tikko beidzās U20 čempionāts Kanādā hokejā, kur Kanādas izlases sīvā ciņā uzvarēja Krieviju finālā ar 5-4. Šveice U20 izlases spēlētāji pasaules čempionātā esot vēlējušies atpūsties ar es saprotu, ka viņi vēlējušies ar vecākās profesijas pārstāvēm. Ka viņi vēlējušies iepazīties ar kanādietiem Toronto pilsētā. Nu, lai iepazīties, noteikti vajag arī tur attiecīgi kondīciju. Nu, Mārtiņ, tavuprāt, tas ir pareizi, tas normāli. Džekiem 20 gadu, viņam ir pieauguši vīrieši, viņi to var darīt. Mauriņo, tavs viedoklis, tas ir labi vai nav? Kā tas ir bijis, Edgars? Tā kā mēs ielidojam Toronto vai tā kā mēs dodamies projām? Vai pirms svarīgs pilsētā? Es nezinu. Nē, tas ir, tu pajautāji Šveicē dažu paziņas. Kā šveicieši nospēlē vispār? Viņi pēdējā tajā spēle uzvarēja Vāciju, viņi aizsūtīja. Tad jau par to vien varēja. Grupā viņi palika elitē, jā. Bet vispār, nu, Mauriņo, sportisti drīkst pēc čempionātiem par lielām uzvarām? Nu tā priecāties. Drīkst. Nu labi, tad ja Mauriņo attaisno U20 Šveices hokejas, tad uz štādas nots mēs arī varētu veikt pirmo 2015. Gada Bullseye Show. Tiekamies jau pēc nedēļas 6:00 vakarā. Paldies visiem! Edgars Buļs bija te! Tu klausies 5LV!